Re! Viss ēters ir te! Ieskaujošā ziema ir amisoniskās mūzikas koncerti kupolā, kur klausītājiem ir dot iespēju dzirdēt telpiskas skaņas. Kompozīcijas attēlo ikdienā dzirdamās skaņu ainavas un mūziku. Ideja ir ieskaut klausītāju skaņā kā vannā, imitējot to, kā skaņas mūsu apņem ikdienā. Tas savā veidā nozīmē, ka tiek atveidota realitāte. Mēs mēģinām atveidot realitāti, bet aizvedot uz vietām, kurām tik vienkārši nevarētu piekļūt, kā arī uz iedomātām vietām. Koncertā atskaņo gan plašākai sabiedrībai zināmo Vivaldi ziemu, gan mūsdienu komponistu jaundarbus. Viens no tiem ir Platona Burovicka darbs Zem mīlestības patvēruma. Tas veidots kā veltījums viņa sievai. Šis ir komponista piektais ambisonikas darbs, kurā izmantots paša veidots virtuālais instruments. Visa skaņa tiek sintezēta no nulles. Tur būs viļņi, frekvences, viļņu formas. Un kas ar to pēc tam notiek? Nevienu instrumentu nevaras atpazīt. Nebūs ne čelo, ne viļu, ne balses. Būvēja māju un pat nevis ar gataviem tēdiļiem, tam pašu tēdiļu jāizgudro, ar ko tu taisi. Skaņu māksliniecei Kristēdi Interē šī kompozīcija bijusi izaicinājums, jo tas ir viņas pirmais ambisonikas darbs. Viņas kompozīcija tapusi reflektējot par to, kā šajā steidzīgajā laikā tikt galā ar spriedzi. Turklāt radošais risinājums atrasts caur citu aizraušanos – adīšanu. Šajā skaņdarba tapšanā es izmantoju sākotnēji adām adatas kā skaņas instrumentu. Gan jā, tātad ierakstot adīšanas skaņu, gan izmantoju arī dziju kā materiālu. Šajā skaņdarbā vietām kas arī asociējās ar ziemu, ir tādas skaņas, kas atgādina vēju. Tās ir radītas, izmantojot vilnas dziju. Bija brīži, kad gribējās tieši vairāk pievērsties vizuāli ar acīm un vērot to, kas notiek apkārt. Un savukārt bija brīži, kad bija tāds, nē, viss acis jāvar ciet un ir jāizbauda tieši tā skaņu saspēle. Klasiskā mūzika, teiksim, tas, kas bija sākumā un beigās, tas ir kaut kas tāds, kas spēj radīt lielākas emocijas nekā mūsdienu komponistu darbi, jo man tieši šķiet agresīvāki, bet varbūt tas ir saistīts ar laiku, kurā mēs dzīvojam, jo šīs skaņas vairāk raisa tādu satraukumu. Lai gan ambisonika ir veidojusies jau pagājušajā gadsimta 70. Gados, mūsdienās tā piedzīvo jaunu attīstību, arī tehnoloģiju sniegto iespēju dēļ. Manuprāt, nākotnē parādīsies arvien vairāk ambientie darbi, jo šī nozare, iegremdējošais audio, strauji attīstās. Ir aizvien vairāk cilvēku, kuri domā par telpisko skaņu. Turklāt, jo lielāka būs klausītāja interese, jo plašāks veidosies šāda veida saturs. Es redzu, ka šis kupols varētu atrast savu patstāvīgu māju vietu. Ceru, ka tas būs Cēsīs, Cēsu pilsētā, un ka tā būs telpiskās mūzikas koncertzāle. Koncerta norisē ielūkojās Unas Vējniece, Kristaps Dombrovskis, Latvijas televīzija.